Karš. Karš nekad nemainās. Tas tikai paliek stiprāks. Līdz pasaulē iet bojā un nekas vairs nav glābjams. Stāsta, ka trīs burvi sanāca kopā un izlēma, ka vienīgi apvienojot spēkus viņi varēs izglābt visus. No cilvēku zemēm nāca Beatrisa, burva, kas bija piedzīvojusi impēriju dzimšanas un krišanas. Burva, kur izskatījās tā, it kā viņai būtu tikai 20 gadu. Kaut gan tā viņa izskatījās jau pēdējos gadus 300. Burva rituālam nes pēdējo patieso artefaktu. Elfus pārstāvēja Briagons, kurš gan bija jauns, viņam bija tikai 600 gadi, bet viņš bija sev pierādījis cīņās jau no pašas bērnības. Viņš nes rituālam sano elfu grāmatu ar rituālu aprakstu. Vecais rūķi burvis Dunagars nolēma, ka beidzot iznāks no alām, kur viņš bija atradies pēdējos 100 gadus, un nesīs Mitrilu rituālam pats, neskatoties uz savam sāpošajām kājām. Viņš gan apmaldījās un paspēja salamāties un salapt ar savu dzīvo burvi nūju, bet tomēr beigās viņš bija pirmais, kurš ieradās svētvietā. Satikušies pie svētās bērns birs, viņi uzsāka rituālu. Viņiem izdevās izveidot portālu. Un, lai gan viņi nebija redzējuši neko tādu savā mūžā, viņi devās tajā iekšā. Kas notika tālāk ar viņiem, to mēs nezinām. Vienīgais, ko zinām, ir tas, ka tam ir kāda saistība ar orkiem, un mēs esam pārliecināti, ka kāds no trīs burviem bija nodevis pārējos, bet pats par savu nodevību samaksāja ar dzīvību. Lai arī mēs esam jaunajā pasaulē, bet tomēr karš mums ir atnācis līdzi. Jo sadarboties ar nodevējiem, mēs atsakamies.